Re, viss ēters ir te! Šodien notiks izglītības un uzņēmējdarbības iedvesmas konference Uzdrīksties uzvarēt. Tas ir ikgadējs pasākums, kas pulcē lielu skaitu skolēnu no visas Latvijas, lai uzklausītu iedvesmas stāstus gan no ļoti pieredzējušiem uzņēmējiem, gan pavisam jauniem. Jau otro gadu konference norisināsies attālināti, bet ne mazāk iedvesmojoši. Un šobrīd esam sazinājušies ar Junior Achievement Latviju vadītāju Jāni Krivānu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jāni, jums noteikti ir savi novērojumi par jauniešu interesi un vēlmi darboties uzņēmēju darbībā. Sakiet, kādu ainu mēs tad redzam pēdējo gadu laikā, cik daudz jauno uzņēmēju veiksmes stāstu ir vai to skaits auga pēdējā laikā? Kāda ir situācija? Jā, mēs nu pat arī veicām aptauju jauniešu vidū, vai viņi vēlas nodarboties ar uzņēmēju darbību. Un šie dati ir ļoti pozitīvi un ko mēs redzam, ka 66% no aptaujātajiem vēlas nodarboties ar uzņēmējdarbību. Un šie dati katru gadu pieaug, un arī to mēs redzam pēc mūsu programmas rezultātiem, ka katru gadu skolēnu mācību uzņēmumu skaits kļūst aizvien vairāk. Tātad skolēni iesaistās aizvien vairāk mācību uzņēmumu programmā, un tas ir apliecinājums to, ka viņi vēlas nodarboties ar uzņēmējdarbību. Un ja mēs skatāmies pēc rezultātiem, tad katru gadu arī šie uzņēmumi, skolēnu mācību uzņēmumi pāraug par reāliem uzņēmiem un arī neskatoties uz pagājušā gada pandēmijas laiku, kad viss noritēja attālināti, arī šogad mums ir reāli pieredze stāsti, kur ir kļuvuši par uzņēmējiem. Mm-hmm. Tas viens, protams, ir labā ziņa, ka tik daudziem ir tādas ambīcijas. Otrs jautājums droši vien, ne visi var par uzņēmējiem kļūt. Vai jūs varat noraksturot kaut kādas rakstura īpašību kopumu vai kaut kādas zināšanas, kas tiešām ir nepieciešamas, lai būtu tas potenciāls? Un vai tādā skolas vecumā jau var kaut kā pamanīt, ka iespējams vienam otram trešajam viņš tiešām ir? Jā, skolas laiks ir tas laiks, kad ir jāmēģina, jo mēs nevaram zināt, vai mums tas patīk vai nepatīk, ja mēs to nepamēģinām. Un šeit tās rakstura īpašības, protams, pats svarīgākais ir uzņēmība. Kā jau būt uzņēmējam, ir jābūt uzņēmīgam. Un tā ir spēja sastrādāties komandā, spēja uzņemties atbildību, spēja novest projektu līdz galam. Tas ir tās galvenās zināšanas un iemaņas, kuras ir nepieciešamas uzņēmējam arī skolas laikā, kurus viņi pilnībā īsteno šī projekta laikā, gan veidojot komandas, gan radot idejas, gan ražojot produktus, gan visbeidzot, protams, arī viņus pārdodot. Līdz ar to tas ir visplašākā mērā atvasināts no reāla uzņēmēja, un viņi to izmēģina skolas laikā un saprot, vai viņiem tas patīk vai nepatīk. Un visbeidzot, viņi arī nojauc tās robežas, kas ir bailes, un nezināmais ar to, kas ir uzņēmējdarbība. Jo šis ir viens no punktiem, kādēļ uzņēmēji, kādēļ skolēni un arī vispār iedzīvotāji nekļūst par uzņēmējiem, jo viņiem ir bailes no nezināmā un bailes uzņemties atbildību. Es pieļauju, ka skolēniem pirmā interese par uzņēmēju darbību varētu varbūt sākties, piemēram, ģimenē, varbūt kāds no vecākiem darbojas uzņēmēju darbībā. Pēc tam varētu būt šī uzņēmēju darbības interese parādās varbūt arī skolās. Un ja par skolām mēs jums jautājam, cik daudz un kvalitatīvas skolas šobrīd spēj piedāvāt tādu izglītojošu un praktiskās pieredzēs balstāmu mācību saturu? Es varētu teikt, ka tās pieredzēs balstīts saturs ir tikai šobrīd, ja mēs runājam par vidusskolām palaists, un mēs nevaram novērtēt citus priekšmetus, mēs varam runāt par savu uzņēmējdarbības programmu, kur arī mēs esam izstrādājuši, mums ir specializētais kurs uzņēmējdarbības pamati, kurš ir pilnībā balstīts uz mācību uzņēmumu programmu, mācot gan teoriju, gan praktiski darbojoties, un es šo programmu var teikt, ka tā darbojās 220 Latvijas skolās, kas ir teju 40% no kopējiem skolēnu sasniegtajiem skaitiem, kuriem ir iespēja apgūt šo programmu. Bet, protams, ne visi skolēni tajā iesaistās. Tie ir aptuveni 5000 skolēnu gadā, un šis te skaits arī faktiski ar šo gadu, kad arī likumā ir noteicis tas, ka katram skolēnam kaut pamat izglītībā ir jāapgūst vienreiz šī te praktiskā uzņēmējdarbības pieredze, un jāveido savus mācību uzņēmumus. Un par tiem rezultātiem, es domāju, kad mēs varēsim runāt pēc gadiem, diviem, trim, kad mēs tiešām redzēsim, kā šis te kompetences balstīts saturs ir ieviests Latvijā. Bet šobrīd mēs redzam, interesi ir, un Latvijā arī šīs te kompetences balstīts saturs šobrīd tiek ieviests.
Kā jūs kopumā vispār vērtējat tieši šobrīd nu, tās iespējas izsisties, ņemot vairāk, ka šķiet arī tā konkurence aug, jo parādās šādas programmas, arvien vairāk jaunieši par to sadzird un izmēģina savus spēkus? Vai nu, skaidrs, ka tur tādā reizēm arī veiksme ir izšķiroši faktors, bet kā jums šķiet, nu, vai tie labākie vienmēr tiešām tiek līdz tam gala rezultātam? Nu, respektīvi, jā, par to konkurences cīņu tieši šī brīža situācijā. Jā, nu kopumā, ja mēs runājam par skolēnu mācību uzņēmumiem, tad tie ir 1200 skolēnu mācību uzņēmumu gadā visā Latvijā, ja, kas ir pēc katra gada datiem. Šis te skaits gan nedaudz pieaug, un, protams, šī te konference ir liela, bet par to izcišanos viss jau parāda to, tas ir tā kā īstā biznesā. Ir konkurence, un ja jūs esat labāki par konkurentiem, tā tad jūs varat kļūt labāki arī mūsu programmā. Tad jūs pamana žūrī, jūs pamana pircēji, jums ir lielāka peļņa, un jūs apgūstat visefektīvākajā veidā šo te programmu. Un, protams, jā, visu izsaka šis te produkts, ko skolēni saražo, tā ideja, kuru viņi rada, un visbeidzot, protams, jā, tas materializējas gan peļņā, gan labos programmu rezultātos. Jā. Un tā izsišanās ir tīri atkarīga no pašu skolēnu spējām veidot veiksmīgu ideju un kvalitatīvu produktu. Un, protams, mentoru un skolotāju atbalsts. Mentoru atbalsts ir svarīgs, un vissvarīgākais, protams, ir skolotājs, kur šo te procesu veiksmīgi virz uz priekšu. Jā, vēl tikai varam piebilst, ka šogad uzņēmējdarbības konferences tiešsaistē tad norisināsies šodien no 10. Līdz 14.30, un konferences tēma ir biznesā kā spēlē. Nu, tā jau arī ir. Savi noteikumi, savas lomas, savi riski un veiksmes, mazāk varbūt neveiksmes, arī uzvaras. Paldies šorīt par sarunu, lai veiksmīgi konferences un lai daudz veiksmes stāstu mums arī turpmāk. Jā, paldies jums. Jā, paldies jums. Paldies. Par jauniešu interesi par uzņēmējdarbību šeit mēs sarunājamies ar Junior Achievement Latviju vadītāju Jāni